Re, viss ēters ir te! Skumjas ziņas no Siguldas. Pēc gandrīz trīs diennakšu ilgiem nepārtrauktiem meklēšanas darbiem izdevies atrast Gaujā pazudušo 5-gadīgo Evitu. Meitenīte mirusi, un viņas nāves cēloni noteiks ekspertīze. Valsts policija pateicas visiem dienestu pārstāvjiem un brīvprātīgajiem, kuri meklē bērniņu. Siguldas pašvaldība gatava sniegt atbalstu pēc piedzīvotās traģēdijas. Turpina Aija Kīnca. Šodien ap 12:30 Gauja savā ziņā meitenīti atdeva. Viņu atrada sektorā, kas jau bija vairāk kārt pārmeklēts. Šie te ir atzīmes, kur ir kritals pāri upei. Tas ir sarežģītākās vietas, kuras tika laikam nemitīgi pārbaudīts ūdenslidējiem un visiem pārējiem. Šeit tika atrasta pie šīm te kritalām. Izdevās šo bērniņu atrast vien iemeslu pēc arī tas, ka ūdens līmenis ir krities, ūdens ir palicis dzidrāks, un pateicoties brīvprātīgiem, esam 26 laivus saņēmuši, kur nemitīgi tiek pa upes straumi virzīts. Sekos ekspertīze, lai noskaidrotu nāves cēloni. Policijā uzsver, ka no brīža, kad saņemtas ziņas par pazušanu, meklēšana notika nepārtraukti. Nāvi pārdzīvo visi, īpaši brīvprātīgie, kuri atstāja mājās savus bērnus, lai meklētu mazo Evitu. Ļoti žēl. Kā saka, nu, sargāsim savus bērnus, uzpasēsim, lai nenotiktu tāda veida nelaimes, lai pēc iespējas, kā saka, bērni būtu drošībā vienmēr pieskatīti. Brīvprātīgie nolēmuši Evitas ģimenei ziedot arī visu naudu, kas tika savākta meklēšanas darbiem. Evitas ģimene Siguldas sociālajiem dienestam bija zināma. Kopā ģimenei ir 5 bērni, vecākie jau lieli, bet viņi bija nevis pabalstu lūdzēji, bet daudz bērnu vecāki, kas aktīvi sadarbojas. Siguldas nodaļas sociālā dienesta ģimenes atbalsta nodaļa uzrunāja šo ģimeni vienmēr iesaisties kādā pasākumā. Nometnēs, citās aktivitātēs, projektos, un viņi labprāt atsaucās un piedalījās. Kamēr meklēja Evitu, mamma saņēma psiholoģisku atbalstu. Tagad plāno, kā palīdzēt visai ģimenei. Sniegs atbalstu arī vecākā brāļa klasē un Evitas grupiņas bērnu dārza draugiem. Dienesta vadītājs stāst, ka neret šādi gadījumi maziem bērniem ir pirmā saskara ar nāvi un ir ļoti būtiski to gan skaidrot, gan palīdzēt tikt galā ar emocijām. Tāpat viņa atgādina, ka svešu bērnu nav, un īpaši vasarā pie ūdens arī acīgs svešinieks var novērst ļoti lielu nelaimi. Aija Kīnca, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija.